Pagājušās nedēļas vētra Madonā nodarījusi postījumus aptuveni 300 tūkstoši eiro apmērā. Pašvaldībā informēja, ka pirmajās dienās lielāko daļu seku izdevās likvidēt, bet turpmākajās nedēļās vēl daudz darba, lai ēkām salabotu jumtus. Vētras smagāk skartajās teritorijās iedzīvotāji aicināti bez maksas nodot bojāto šīferi un atsaucība ir liela. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. 7. augusta vakarā Madonā šajā daudzdzīvokļu mājā pilnībā tika norauts jumts. Tagad šeit noris aktīvu būvniecības darbi, lai iedzīvotāji pēc iespējas ātrāk tiktu pie jaunu jumta. Pašvaldībai tas izmaksās apmēram 60 tūkstoši eiro. Otrā dienā jau principā tika apzināti avārijas situācijas novēršanai celtniecības uzņēmums, kas nekavējoties uzsāka darbu šobrīd darbi līdz pilnās parā un tiks atjaunots pilnībā viss jumts kopā ar siltinājuma slāni. Madona bija viena no tām pašvaldībām, kas vētrā Vidzemē ciet visvairāk. Apritot nedēļai vēl daudz iet var redzēt, kā tiek likvidēts vētras sekas, bet lielākā daļa jau ir paveikta. Principā dzīve ir atgriezt atpakaļ. Pamatā jau nākošajā, pamatā 2-3 dienās varēk mazāk, tātad visi ceļi tika atbrīvoti, bīstamie koki izzāģēt un viss šobrīd tas ir sakārtos. Protams, braucot pa šosēm, mēs ļoti labi redzam šosēs malā šos nogāztos kokus un arī notiek kāds jums norautos, ko redzam, kas ir saklāt varbūt ar plēviem vai citādā. Liela daļa sagrota jumta pašvaldībā klāta ar kaitīgo šīferi, un tagad Madonas novada pašvaldība piedāvā iedzīvotājiem to nodot par velti. Atsaucība ir liela, jo privātpersonām būtu jātērē savu naudu, aptuveni 170 eiro ar PVN par tonu. Katru dienu principā ir savāks, katrā vietā, kur konteiners novietots, ir savāks viens pilns konteiners kopumā. Ir pie 20 tonnām, 19,6 tonnas, un aktivitāte šobrīd nav samazinājusies, un jūtam, ka līdz nedēļas beigām apmēram saglabāsies esošajā līmenī. Šifera daudzums nodoms noteikti būs ar vienu palielināties, pat cik palielināsies, bet būs, jo vismaz fotogrāfijas un apsekošanā mēs tiešām redzam ne tikai dzīvām mājām, bet arī šim saimniecības ēkām šķūņiem, citām saimniecības ēkām, tātad šie jumti ir norauti. Bieži vien arī, teiksim, 35% nojaucam, tad jau cilvēks arī noņems pārējos to šiferi. Šobrīd Madonas novada domē saņemt vairāk kā 30 iesniegumu par postījumiem. Lēšamās izmaksas ir lielas. Godīgi sakot, šobrīd vēl apkopojums notiek, taču jau pagājušā nedēļā, kad mēs veicām tādas provizoriskas apkopojumus, kopumā gan individuālā sektorā, gan arī publiskajā sektorā skata ieskaitot ne tikai šīs mājas, dzīvumās ēkas, saimniecības ēkas, ar ieskaitot mežas, piemēram, nopostītos. Mēs lēšām vismaz uz 300 tūkstošu eiro šo postījumu sekas. Pašvaldībai pabeidzot zaudējumu aprēķināšanu, lems vai vērsties pie valdības ar lūgumu finansāli palīdzēt. Tikmēr iedzīvotājiem vietvaras pārstāvi iesaka saulaicīgi apdrošināt savus īpašumus. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.